tad teica, mēs strādājam cilvēkiem, kuri tur ir pārdevēji, izcirdēji, krāvēji, sanitārais dienas un viņa dzīves un viņa dzīves stāsts ir kļuvuši par mūsu notikumu centrālo daļu. Pateicoties viņiem, mēs varam stāstīt par to, kas ir Rīgas apkaimes, kādas viņas izskatās, ar ko viņas atšķirās no centra, kā rodās berzi starp centru un apkaimēm, starp cilvēkiem, kas nāk iepirkties un starp cilvēkiem, kas pārdod gaļu, kura arī ir ceļojusi ne tikai no Latvijas laukiem, bet nu jau, tā kā var teikt, no visas Eiropas un varbūt tās arī tālāk. Tie ir stāsti par to, tie būs stāsti par to, ko mēs nepamanam ikdienā vienkārši uz īsu mirkli satiekoties ar cilvēku, no viņa kaut ko iegūstot, vai es padomāju ar šajā gadījumā daļu, bet nezinot par to, kas notiek ar viņu mājās, par ko viņš sapņo un kas ir viņa dzīves kaislība. Daudziem no šiem cilvēkiem dzīves kaislība tiešām ir gaļa, bet daudziem no viņiem tas ir arī no kaut kas līdz, tad mēs arī par to gaļu un kaut ko citu kopā stāstīsim. Būs vairāk notikumi, tiek īpaši rakstīts dziesmu cikls ar apmēram 22 solo dziesmām, kas portretēs cilvēkus, kas strādā pēc paviljonā, bet visas dienas garumā notiks šo dziesmu dziedāšanu, kas dienas beigās savienosies tādā paviljona partitūrā un koncertā, ko izpildīs jauniešu koris balsis. Darbosies arī paviljona teātra loža, ļoti tāds nelielam cilvēku skaitam domāts notikums, kurā tiešām tūplānā varēs vērot, kas notiek tie būt. Un vispār tūplāns ir vēl viens iedziens, ko es gribētu noteikti minēt mūsu notikumu sakarā, jo, lai arī gaisa paviljons ir vislielākais no paviljoniem, mēs aicinām nesteikties un skatīties cilvēkiem acīs un klausīties to, ko viņi stāst no sirds, tātad, lai arī liels pasākums tomēr aicinām, jā, nepaiet garām cilvēkam. Tas laikam viss no manas puses šobrīd, bet notikumi būs daudz un viss dienas garumā. Paldies, Kristo, tev ir vārds.